Re, viss ēters ir te! Un, ja situācija pie robežas pēkšņi kļūs nekontrolējama un mucinieku iemītnieku skaits pārsniegs maksimāli iespējamo, viņus vedīs uz Alūksnes novada Liepnas pagastu. Šim mērķim atrasta ēka, bijušās internātskolas kopmītne, un ja viss ritēs kā plānots, jau rudenī ēku apjozīs žogs un tajā dzīvos patvērumu meklētāji, bet vietējiem iedzīvotājiem būs darbs. No Liepnas turpina Aija Kīnce. 233 km no Rīgas un 34 km no novada centra Alūksnes ir Liepna. Tās vietējie iedzīvotāji nav vienisprātis, vai bijušajā internātā būtu jādzīvo bēgļiem un patvērumu meklētājiem. Es negribētu. Gribētu, lai brauc uz muciniekiem. Tomēr sveša tautība un sveša valoda. Kāpēc vērtēt pasaulē savādā, ka viss ir mainījies, tur neko nevar darīt? Līga agrāk strādājusi skolā, kurā tagad izmitinās bēgļus, un viņi ir gatava strādāt arī izmitināšanas centrā, jo cita darba te nav. Es būtu gatava tur? Protams, ja man būtu bērnis, labprāt bērns mācīt. To, ka vietējo domas dalās, apstiprina arī pagasta pārvaldniece. Bija tie, kas tā kā atbalsta šo ieceri, ka jāpriecējās, ka ēkā sapost, nu, tā kā neaizies postā. Nu, bija arī tie, kas uztraucas vairāk par drošību. Visi vietējie uzņēmēji, kur aicināt ēku apsaimniekot, atteikušies. Tā stāv tukša jau 4 gadus. Jā, līdzīgi kā mucenieku sēta būs un arī sapratu, ka būs apsargāta. Mūsu gids ēkā ir pagasts saimnieks, liekas te sastindas laiks un ir arī stindzinoši augsts. Agrāk šeit dzīvoja un blakus esošajā skolas ēkā mācījās pat 300 bērni ar uzvedības problēmām no visas Latvijas. Bērni bija bāriņi un tādi, kuri vēl nebija gatavi priekš sēsim īsti, bet parastai skolā arī mēs īsti nederēja. Nu tādi lēži, tādi razbainieki? Nu, razbainieki tādi, jā. Ēkā ir gan mācību klases, gan virtuve un pat izolators. Šeit ir augļu istabā ar visu apziņošanas sistēmu. Ēdam zāle kādreiz bija šeit bērniem. Medicīnas nodalījums. Pat to zobārs tā krēsls saglabājies. Ja vēlēšanās var treci pārbaudīt. Liepnas saimnieks stāsta, ka internātskolas teritorija ir 8 hektāri. Ar žogu apjozīs nelielu daļu – 0,6 hektārus, jeb teritoriju ap internātu. Viņš uzskata, ka katrs piedāvājums, kas dod darba vietas un dzīvību 700 cilvēku lielajam pagastam, ir labs. Ar visas lauku teritorijas notiek praktiski palētīva aprūpe. Atļauj tev tā zolīdi mierīgi tai lauku teritorijai izbirt. Tas ir mans tāds personīgais viedoklis. Un, ja parādās kaut kāds salmiņš, aiz kā pieķerties, varu, ka to dzīvi pastiem garāk, ko to gatam ciemam. Aija Kīnciņa uz Graudiņš, Latvijas televīzija.